Esiet sveicināti Sporta ziņas.com YouTube kanāla skatītāji un arī klausītāji. Ir noslēgušās Milānas un Cortīnas ziemas olimpiskās spēles Latvijas komandai izcīnot divas medaļas – sudrabu un bronzu. Piedāvājums atskatīties uz spilgtākajiem Latvijas sportistu citātiem, kas tika pateikti šajā olimpiādi. Šim video būs divas daļas, tāpēc uzreiz aicinu piesēkot mūsu kanālam, ja tas vēl nav izdarīts, lai nepalaistu garam arī video otro daļu, bet mēs sākam. Viens no sporta veidiem, uz kuriem Latvija bieži vien skatās diezgan optimistiski, ir kamaniņu braukšana, un tā tas bija arī šogad, bet nesanāca izcīnīt medaļu, jo Kristers Aparajots finišēja 4. vietā, bet Gins Berziņš 10. Un tieši Gins Berziņš parūpējies par pirmo spilgtu citātu šajā olimpiādē, jo parasti sportisti kaut ko pārdzīvo par sliktiem rezultātiem, varbūt mēģina meklēt attaisnojumus, bet Berziņš uzreiz atklātā tekstā pateica, ka viņš jau sācis domāt, kā gatavoties nākamajai olimpiādai. Pirmā doma laikam ir par to, kā sagatavoties nākamajām olimpiskajām spēlēm, kāds ir tas plāns. Visa tā sajūta ir daudz kaujienieciskāka jau tagad, un esmu daudz pieaugušāks nekā biju pirms šīm 2 dienām. Pēc brauciena norādīja Latvijas kamaniņu braucējs, kuram varam arī novēlēt, lai viņam izdodas sagatavoties tā, lai nākamajā olimpiāda finišētu augstāk nekā Itālijā. Labu citātu pateica arī Kristers Aparajots, kurš finišēja 4. vietā. Neizdevās viņam izjaukt līderu triju, kur ir Vācija, Austrija un Itālija. Tas ir valstis, kuras diezgan dominē šajā sporta veidā. Tas pats Aparajots no līdera vācieša atpalika gandrīz par pusotru sekundi. Un ļoti labu domu pateica Aparajots, par to, ka vietas uz pjedestala ir tik, cik ir, un ja viņš tur nav, tad tas nozīmē, ka kaut kas nav izdarīts līdz galam. Pirmā sajūta ir tāda, ka nebiju pelnījis līdz galam. Olimpiskās spēles ir kaut kas īpašāks, tas nav parastas sacensības, un tie ir 4 braucieni. Tas varbūt nav par to, cik tu esi spēcīgs un ātrs, bet par to, cik tu esi precīzs. Visi mani labākie kamaniņu draugi ir uz goda pjedestāla, bet 4 mums tur vietas nepatiktu. Liels prieks un lepnums arī par viņiem. Un viens no Latvijas stabilākajiem olimpiešiem ir daļslidotais Denis Vasiljevs, kuram olimpiāda Milāna bija jau 3. viņa sportiskajā karjerā, un viņš arī pateica ļoti labu citātu par to, ka viņš uz olimpiādi nebrauc kā turists, bet lai cīnītos un demonstrētu savu labāko sniegumu. Man nepatīk domāt, ka tu brauc uz olimpiskajām spēlēm kā turists, tāpēc es vienmēr gatavojos tam ļoti nopietni. Kad esmu kaut ko nolēmis, ir grūti mani no tā atrunāt. Pēdējie 4 gadi bija orientēti uz olimpiskajām spēlēm, tāpēc esmu diezgan spītīgs šajā ziņā. Jau noslidojot tik daudz, varu pateikt, ka nekad nevaru visam sagatavoties un vienmēr kaut kas var noiet greizi. Tāpēc es vairāk fokusējos uz sava darba darīšanu katru mirkli pēc labākās sirdsapziņas. Un skatoties uz daļslidotāju sniegumu, tiešām būtu grūti viņam pārmest to, kā viņš kaut ko darītu pavirši, jo var redzēt tiešām, ka viņš ir gatavojies šim startam un gatavojies ļoti ilgi un citīgi. Latvijas hokeja izlases uzbrucējs Dans Ločmelis, kurš ikdienu spēlē Bostonas Bruins farm klubā, tik ļoti gribēja pievienoties komandai pēc iespējas ātrāk, kā pat nopirka naudu par savu biļeti. Jo situācija ir tāda, ka tiem hokejistiem, kuri spēlē Ziemeļamerika, bija paredzēts atsevišķs lidojums, kas viņus nogādātu līdz Milānai, bet Dans gribēja atlidot ātrāk, tāpēc viņam bija tas jāsaskaņo ar klubu, bet, kad tika saņemta atļauja no kluba, tad viņam bija jāiegādājas biļete par savu naudu. Es baigi gribēju tikt uz atklāšanas ceremoniju, arī ātrāk pievienoties komandai. Pirms spēles pajautāju trenerim, vai var palaist ātrāk. Viņš teica, ka tas nav viņa algas ietvaros.
Uzreiz uzrakstīju ģenerālmenedžeri un pēc spēles turpināju sarakstīties un mani palaida. Bija foršas sajūtas, ka varēšu tikt ātrāk un pievienoties komandai. Naktī nopirku biļetes un no rīta lidoju uz Milānu. Pirku par savu naudu, jo NHL lidojums bija vēlāk, bet es gribēju atlidot ātrāk. Par pirmajiem prieka brīžiem Latvijas līdzjutējiem šai olimpiādai parūpējis kamaniņu braucēja Elīna Bota, kura atnesa Latvijai pirmo medaļu, izcīnot sudrabu kamaniņu braukšanas sacensībās, un uzreiz pēc tam, kad tas tika paveikts, kad kļuva skaidrs, ka Bota ir izcīnījusi sudrabu, viņa pati teica, ka diezgan grūti bija vēl aptvert to, kas tiešām ir paveikts, ka ir izcīnīta pirmā medaļa. Šobrīd vēl neaptvēru. Tad, kad uzkāpu uz piedestāla un man iekāra kāklā šo smagu medaļu, tad saku aptvert to, ko esmu izdarījusi. Esmu izcīnījusi sudraba medaļu un uz to esmu gājusi visu šo laiku. Asaras no laimes nāk pašas par sevi no tā, cik tomēr smags darbs ir ieguldīts gan man, gan visai komandai. Mums kopā ir izdevies izcīnīt Latvijai pirmo individuālo medaļu meitenēm olimpiādē. Sportistiem un sportistiem var būt dažāda motivācija, kāpēc viņi vēlas sasniegt augstsvērtīgus rezultātus, kādu motivē prēmijas, kādu motivē slāvā, kāds vienkārši grib vienmēr būt pirmais visā, bet, kā izrādās, tā diezgan laba motivācija var būt arī vecāku klātbūtne sacensības, un viena no tādām sportistiem ir Latvijas biatloniste Estere Volfa, kura vienu no intervijām Milānas un Cortīnas Ziemas olimpisko spēļu laika norādīja, ka viņa vēlas kvalificēties sacensībām, lai vecāki ieraudzītu viņas darbību klātienē. Mans galvenais mērķis ir kvalificēties sacensībām iedzīšana, jo uz šīm sacensībām būs ieradušies mani vecāki. Tas būtu liels lepnums un pagodinājums startēt viņu priekšā abas nākamais distances. Tāpat ar nepacietību gaidu stafeti, kas vienmēr šķitušas interesantas un ar pavērsieniem bagātas sacensības, teica Volfa. Tiešām diezgan laba motivācija, un viņai arī izdevās kvalificēties iedzīšanas sacensībām, tā kā vecāki varēja klātienī ieraudzīt, kā viņu meita piedalās olimpiskajās spēlēs. Olimpiskas spēles ir ne tikai svētki sportistiem un arī līdzjutējiem, ja nedrīkstam aizmirst, ka tas ir sporta sacensības, un sporta sacensības mēdz būt bīstamas pašiem sportistiem. Viens no cietušajiem, diemžēl, bija arī Latvijas bobslīdes treneris Grantiņš, kurš tā arī nepaspēja piedalīties olimpiādē, jo viņš guva savainojumu treniņu brauciena laikā. Viņam bija nepieciešama operācija un, attiecīgi, nevarēja viņš piedalīties un savas komandas biedrus varēja tikai atbalstīt, nevis kaut kā viņam palīdzēt. Un, kā atzīst pats Grantiņš, tad tā trauma bija diezgan nopietna, par ko viņam arī teica viens no ārstiem. Tev vajadzēja būt paralizētam. Vienīgais, kas tevi izglāba, ir tavi kakla muskuļi. Ja tie nebūtu tik attīstīti, skriemelis būtu izbīdījies pilnībā un tu būtu invalīds. Jā, arī tādas situācijas mēdz notikt sportā, tāpēc jāatceras, ka jābūt ļoti uzmanīgiem. Neatkarīgi no tā, kādu sporta veidu pārstāv sportists, es domāju, ka katram sportistam ir kaut kādas vietas, kur viņam patīk spēlēt vai piedalīties sacensības, un ir kaut kādas vietas, kur viņam nepatīk spēlēt vai piedalīties sacensības, un viens no tādiem sportistiem ir arī Latvijas olimpiskais debitants Emils Indriksons, kurš 19 gadu vecumā piedzīvoja debiju olimpiādē skeletona, izcīnot 18. vietu individuālajās sacensības, un sacensībām noslēdzoties viņš atzina, ka tā trase, kurā notika olimpiskas sacensības, viņam nav tā mīļākā. Man jau no paša sākuma šī trase nav tā mīļākā, jo man patīk kaut kas tāds ātrāks, kad virāža uzreiz pēc virāžas. Šī ir tāda vairāk mierīga, tu vienkārši guli un nekusties. Necentos sev veidot kaut kādu spiedienu un likt kaut kādas lielas ekspektācijas, vienkārši gribēju nobraukt. Lūk, šādus 8 citātus esmu izvēlējies video pirmajai daļai. Noteikti uzraksti komentārus, kurš no citātiem tev patīka visvairāk, vai varbūt ir
vēl kāds citāds, kas tev liekas, ka šeit nav. Atgādinu, ka šī bija video pirmā daļa, kurai drīz sekos arī otra daļa, kur vēl būs savākti vairāki spilgti citāti, tāpēc piesēkos sportaziņas.com YouTube kanālam, lai nepalaistu garam to momentu, kad iznāks arī otrais video. Droši dalies ar šo video ar saviem draugiem. Lietas laikus, raksti komentārus, būsim ļoti pateicīgi par to, un tad tiekamies nākamajos video.